Valsts drošības dienas ir paziņojis, ka robežsardze nedēļas sākumā aizturējis kādu Latvijas valsts piederīgo, kas ir nelikumīgi šķērsojis robežu no Krievijas puses. Tālāk jau ir noskaidrots, ka šis cilvēks ir ieskaitīts Krievijas armijā pēc būtības. Nav pagaidām vēl zināms, vai viņš ir karojis pret Ukrainu, to es saprotu. Vai ir jums varbūt jau tāda informācija? Katrā ziņā krimināla procesa ir, un teiksim, tā persona, vai viņš ir veicis aktīvas karadarbības, vai piedalījies aktīvā karadarbībā, to es nevaru pateikt precīzi, bet tas, ka jā, ka process par šo te pretiesisku esamību. Kā mums šogadījumu šobrīd raudzīties no tāda viedokļa, ka dzirdējam no valsts drošības dienesta vadības tādu vēstījumu, ka šobrīd nekas neliecina, ka viņš ir, nu, ka tā ir kaut Krievijas specoperācija, ka viņš tiek sūtīts kā spieks, ka viņš ir tā kā pats izlēms atgriezties Latvijā pēc savas vēlēšanās. Mēs varam uz to tā paļauties? Jā, esmu pārliecināts, ka valsts drošības dienas zina, ko saka. Un šī informācija ir, bet, kā es minēju, ka, protams, jebkurā gadījumā šis process ir, un šī persona šķērsojas tomēr nelegāli šo robežu, līdz ar to skaidrs, ka viņa nebija nodoms atbraukt un aiziet uz drošības dienestu parunāties. Ja? Līdz ar to arī viņa tika aizturēta, protams, ar visām izrietošām sakām. De facto kolēģi pirms kādu laiku ziņoja par vēl citu Latvijas pilsonu, kurš tiešām ir karojis Ukrainā, Krievijas pusē, Ilijas Mahamājevs, agrāk Jānis Podziņš. Jūs toreiz de facto kolēģiem paudāt, ka viņam būtu arī jāatņem pilsonība, tikai vajagot pierādījums, ka viņš ir vienlaiks arī Krievijas pilsonis. Ir virzība ar šo jautājumu? Katrā ziņā es nevarēšu uzreiz atbildēt precīzi, cik tā ir, bet uzstādījums ir viennozīmīgs. Ja mums ir šādas personas, tad ja viņas ir arī trešas, jebkuras citas valsts pilsonis, Latvijas pilsonība ir jāatņem. Tad arī šim nedēļas sākuma aizturētajam varētu būt līdzīgs? Pilnīgi noteikti. Ja viņam ir Krievijas pilsonība, un es saprotu, ka laikam, ka tā arī varētu būt, ja tāda apliecinājuma būs, viņš nav cienīgs būt Latvijas pilsonis.